Šīs nākamās paudzes 4K televizors ietver visu nepieciešamo patīkamā satura baudīšanai. Taču ir viena lieta, kas to izdala pārējo vidu. Q80C ir pieejams 98 colu izmērā. Tie ir gandrīz 2,5 metri pa diagonāli. Jūs varbūt domājat, ka tik lielam televizoram jūsu dzīvokli vai mājam vienkārši nav vietas, taču to var normāli skatīties sēžot 3 metru attālumā. Protams, šādam televizoram nepieciešamas arī vislabākās tehnoloģijas. Quantum HDR+, nodrošina izcilu kontrastu. Un Direct Full Array ar precīzi koncentrētām gaismas diaužu zonām attēlo īpaši dziļus melnus un kristāli tīrus baltus toņus, garantējot izcilu skatīšanas pieredzi jūsu mājas kinozālē. Mūsdienu televizoram ar labu ekrānu vien nepietiek. Nepieciešams arī labs procesors. Un šajā gadījumā tas ir jaudīgais Neural Quantum 4K ar mākslīgo intelektu, kurš uzlabo attēlu neatkarīgi no tā sākotnējās kvalitātes. Televizors izpelnījis Pantone certifikāciju, kas apliecina uzticamu krāsu precizitāti, kā arī precīzus ādas toņus. Spēļu pieredze pateicoties 120 Hz displejam būs glūda un baudama. Un visas jūsu papildu ierīces varēsiet pievienot televizoru caur 4 HDMI 2.1 portiem. Nāciet pie mums uz veikalim, lai saskaitītu tos. Ar jums bija Irīna. Uz tikšanos!